Valsts prezidents Edgars Rinkevičs nosūtījis vēstuli ministru prezidentam Krišjānim Kariņam ar aicinājumu valdībai piešķirt vienreizējas vismaz 50 tūkstoši eiro kompensācijas Jēkabpils novadā nogalinātās sievietes diviem nepilngadīgajiem bērniem. Atgādināšu, ka 16. aprīlī Jēkabpilī sava bērna un mātes acu priekšā tika noslepkavota 1983. Gadā dzimusi sieviete. Slepkavību pastrādāja viņas bijušais vīrs Leons Rusiņš, kurš mēnešiem ilgi sievietei draudēja un viņu vajāja. Par to regulāri tika ziņots policijai, bet sieviete pasargāta netika. Rusiņš pat labi ir izsludināts starptautiskā meklēšanā. Valstī tomēr atzīstot savu bezdarbību, ir arī pienācīgi jārīkojās, un tātad manā izpratnē jāpiešķir šīta kompensācija. Mēs arī, protams, esam šo vērtējuši arī no tādiem tiesiskiem aspektiem, pie tā strādāja mani padomnieki, un tā darba rezultātā ir tapuši šī vēstule. Es ļoti gribētu cerēt, ka bez jebkādiem tālākiem birokrātiskiem šķēršļiem vai, teiksim, kaut kādiem vēl juridisku jautājumu, kaut kādas risināšanas ministru kabinets varētu drīzumā, cik to, protams, paredz attiecīgais ministru kabineta kārtības rūles, pieņemt šādu lēmumu. Tā kā es ļoti ceru, ka valdība ieklausīsies šajā aicinājumā un šādu lēmumu pieņems. Un tā ir tikai maza daļiņa, ko mēs varam darīt faktiski valsts, bezdarbības valsts, rīcības trūkuma rezultātā. Prezidents pauda, ka atbildīgas ir dažādas institūcijas, gan tiesība aizsardzības, gan tiesu varas, kuras nelīdz galam veikušas pienākumu izpildi. Rinkevičs informēja, ka ir saņēmis informāciju kā no ģenerālprokuratūras, tā arī no valsts policijas, kuras ir tās amatpersonas, kas saistībā ar notikušo jau ir sodītas, un kuras ir tās, kuras vēl plānotas saukt pie atbildības.